Edīte darbdienas pēcpusdienā ieradusies savā mazdārziņā Salaspilī, lai aplietu papriku, tomātus un gurķus siltumnīcā. Oj, kas tik mums neaug? Sākot ar ķiplokiem un zemenēm, ko jūs redzat, izdīguši ir sīpoliņi. Kāposti mums ir tādi panīkuši, jo nav lietus. Ir kartupeļi, bietes, burkāni, pupiņas un pupas parastās. Edīte stāsta, kāpēc viņai šāds mazdārziņš ir nepieciešams. Jo dzīvojot pilsētā, dzīvojot četrās sienās, nevar atpūsties. Šis ir mans fitness, šī ir mana brīvā daba, šī ir mana izklaide, vaļasprieks un nosacīt arī tas, kas izaug, tas pabro ģimeni. Līdzīgi kā daudziem citiem Salaspiliešiem, arī Edītei mazdārziņš nevis pieder, bet viņi to nomā no pašvaldības. Mums Salaspils novada teritorijā ir 24 dārza teritorijas pavisam kopā. Tas ir diezgan daudz un arī pieprasījums ir ļoti liels. Katrai dārza teritorijai es veidoju rindas, respektīvi cilvēks iesniedz pašvaldībā iesniegumu. Iesniegumā viņš atzīmē trīs teritorijas, kurā vēlētos nomāt dārzu. Tā kārtība ir tāda pirmajā teritorijā, kurā atbrīvojās kāds dārzs, to mēs piedāvājam rindas kārtībā. Atsevišķās vietās, piemēram, mazdārziņu rajonos, kas atrodas tuvāk Daugavai, rindā gaida pat 50 cilvēku. Nomas maksa par mazdārziņu gadā ir līdz 30 eiro. Papildus tam jāmaksā arī nekustamā īpašuma nodoklis. Līgums tiek slēgts uz 5 gadiem. Tā tendence ir tā, ka jaunāka gadagājuma cilvēki ļoti vēlās. Ļoti vēlās nomāt dārzus. Un ir patīkam klausīties, tas arguments ir vēlās rādīt saviem bērniem, kā audzēt dārzeņus un mācīt bērnus pie dabas, tā teikt. Līdzīgi kā Salaspilī arī Rīgā ir liels pieprasījums nomāt mazdārziņus. Kopumā pašvaldības īpašumā ir vairāki tūkstoši mazdārziņu. Neskatoties uz to, arī galvaspilsētā pēc tiem veidojas rindas. Šorīt skatījos īpašuma departamenta mājaslapā, kur regulāri šī informācija tiek atjaunota. Šobrīd brīvu dārziņu nav. Šī informācija tiek atjaunāta regulāri, šogad vismaz 6 reizes. Taču jau 2-3 dienu laikā uz katru no šiem dārziņiem ir vairāki pieteikumi. Ir jāraksta iesniegums, iesnieguma formas arī ir mājaslapā, un tad īpašuma departamentā izveidotā komisija arī vērtē, tātad kurš pirmais uzrakstīja šo iesniegumu. Tad tiek ņemts vērā, vai tā ir daudz bērnu pieram ģimene, vai personai ir invaliditāte, vai maznodrošināta persona. Un tad attiecīgi ir lēmums un tiek noslēgts līgums. Līgums tiek slēgts uz 3 vai 5 gadiem. Nomas maksa gadā mēdz būt arī pavisam niecīga, piemēram 2,50 €. Papildus tam jāmaksā par atkritumu apsaimniekošanu, kas ir aptuveni 25 eiro. Lietotāja profila statistika, 2/3 tie ir nomnieki vecumā no 20 līdz 50 gadiem, un 1/3 ir tie, kas ir vecāki par 50 gadiem. Līdzīgi kā Salaspilī arī Rīgā nomāt mazdārziņus izvēlas arvien jaunāki cilvēki. Vispieprasītākā teritorija esot Lucavas sala. Ulds Birziņš, Aivars Erdmans, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.